Finanšu nozarē tapis kreditēšanas indeks, kas parāda Latvijas uzņēmumu iespējas saņemt kredītus attīstībai. Un vairāk mēs jautāsim Finanšu nozares asociācijas kreditēšanas komisijas līdzpriekšsēdētājiem SEB Bankas valdes loceklim Kārlim Danēvičam. Labrīt! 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 Paldies, ka šorīt esat mūsu studijā. Ko tad konkrēti šis indeks parāda? Kāda ir Latvijas uzņēmuma finanšu veselība? Nu jā, ar indeksu mēs mēģinām to diskusiju taisīt tādu nedaudz sarežģītāku, jo nu savādāk bieži izskan apgalvojums, ka bankas nekreditē, un tad tas ir tā kā nu dejā, kad viena puse apvaino otru pusi, kad nu tu nevēlies dejot, un tas ir viss, un tā diskusija beigusies. Un mēs mēģinām indeksā tad izdalīt četras daļas: aizņēmēju spēju aizņemties, vēlmi aizņemties, banku spēju aizdot un vēlmi aizdot. Un tad tās četras daļas atsevišķi analizējot, mēs nonākam pie tā indeksa gala iznākuma. Un ko tas parāda šobrīd? Un indeks patiesībā sakot šobrīd parāda ļoti pozitīvu ekonomiskās attīstības virzienu. Viņš ir tehniski 111. Tas nozīmē, ka ja mēs salīdzinām ar situāciju aptuveni 2 gadus atpakaļ, tad teiksim tāds vējš burās, kreditēšanas burās ir pa 11% spēcīgāks un lielāks. Veselība uzlabojusies. Jā, patiesībā sakot, mēs redzam, ka paši kreditēšanas apjomi joprojām stāv uz vietas un izsniegto kredītu apjoms ir aptuveni 14 miljārdi tā kā eiro ekonomikā, bet koprodukts attīstās ļoti strauji arī bez tā. Jā, pirms pāris dienām arī medijos parādījās gan informācija, ka bankas tomēr labprātāk izvēlas kreditēt projektus, kas ir tad zema riska projekti. Pēc iespējas stabilāki, pēc iespējas prognozējamāki. Tādējādi sargājot, acīm redzot, savus līdzekļus. Tā kaut kur ir. Un mēs, teiksim, analizējot tās četras daļas, mēs redzam, ka pēc pēdējās krīzes arī paši aizņēmēji ļoti piesardzīgi. Un mēs redzam, ka teiksim, tā spēja aizņemties ir būtiski pieaugusi, bet joprojām tie reālie darbi neseko, un tāpat aizņemšanās ir ļoti, ļoti piesardzīga. Tā kā paši aizņēmēji ir nesalīdzinām piesardzīgāk, nekā viņi bija 10 gadus atpakaļ. Bankas arī ir nedaudz piesardzīgāks, un es domāju, ka mēs to vidusceļu vēl tikai meklējam. Parunāsim konkrētāk. Tad, piemēram, kas ir tādas tipiskās problēmas vai tradicionālākie traucēkļi uzņēmumam, kurš vēlas saņemt kredītu, šo kredītu saņemt. Ar ko, kāpēc viņam atsakā? Tad divi galvenie klupšanas akmeņi ir, Latvija ir salīdzinoši jauna valsts, un tas ir uzkrātā kapitāla trūkums, un patiesību sakot, tur ir pozitīvi jāuzsaka esošā vai jau aizējošā valdība, kur faktiski nodokļu reformas rezultātā ir paredzēts, kad ir mazāks nodokļu sloks uzņēmējiem gūstot peļņu, bet atstājot to peļņu uzņēmumā. Tā kā beidzot mēs līdzīgi kā Igauņi izdarīja vairāk kā 10 gadus atpakaļ, ar to vienu problēmu mēs tā kā cīnāmies un cerams tiksim galā. Un tas otrs jautājums arī ir salīdzinoši triviāls, tad lai tu saņemtu jaunu kredītu, tev ir jābūt no esošās darbības spējai viņu atmaksāt. Un līdzīgi kā privātpersona, iet pēc hipotekārā kredīta, tad kad alga pietiek jau hipotekāram kredītam, uzņēmumiem ir līdzīgi, un tur kādreiz rodās tas pārpratums, kad uzņēmumam liekas, ka es esmu uzrakstījis tā kā biznesa plānu, man šobrīd tā naudas plūsma vai tā alga nepietiek tam kredītam, bet man tā kā varētu iedot avansā, un tad jau gan jau uz priekšu kaut kā viss būs labi. Tas ir par to zemo risku? Patiesībā. Tas ir par to zemo risku, bet mums jāsaprot arī, ka teiksim, tāda aizraušanās kreditēšanā tā apdraud ne tikai pašu uzņēmumu, tā apdraud arī banku. Mēs Latvijā zinām vismaz 2 gadījumus, kur kreditēšana arī bija viens no iemesliem, kāpēc pēc tam nodokļu maksātāji ir spiesti kaut kādā veidā pieslēgties finanšu sektoram. Ko liecina jūsu, ka bankas cilvēka novērojumi iepriekš arī daudz runāts par to, ka liela problēma saņemt uzņēmējiem aizdevums kredītus ir darbošanās pelēkajā zonā? Jā, patiesībā sakot, tā bija viena no retajām negatīvajām ziņām indeksā, kur mēs redzam, ka teiksim, tāda banku vēlme kreditēt ir nedaudz mērēna, un viens no iemesliem ir, ka tīri tehniski ērna ekonomika ir nedaudz palielinājusies. Tātad palielinājusies atkal. Jā, nedaudz ir palielinājusies. Mēs gan negribētu tā kā dramatizēt to, jo kopumā droši vien ir atzīstams darbs cīņā ar ēnu ekonomiku. Šobrīd ir tā sanāk, ka koprodukts ļoti strauji auga, lielākoties dēļ būvniecības attīstības, un nevienam nav noslēpums, ka būvniecības sektors ir tas sektors, kur ēnu ekonomikas īpatsvars ir vislielākais. Kurā jūsu indeks, cik ir palielinājusies ēnu ekonomika? Tas jūs sakat nedaudz? Nedaudz. Tur ir runa par 2-3% nevairāk. Un tā kā, mēs skatāmies, ka tas tiešām ir vairāk daļa būvniecības sektora ļoti straujās attīstības šobrīd. Par būvniecības sektoru un valsts IKP izaugsmes rādītājiem kopumā runājot 4,8% vairāk nekā gaidīts. Šobrīd valsts izaugsmes rādītāji vai par būvniecību runājot, jā, bet otrs no argumentiem, kas tiek minēts, ir tas, ka, piemēram, Krievija labo šobrīd savus ceļus, savus transporta mezglus, un iespējams tāpēc ir kravu apjoms palielinājies, kas ļāvis IKP kāpt straujāk nekā plānots. Respektīvi, tas varētu būt sezonāli, varētu būt pārējoši.
Ko saka arī finanšu sektorā strādājošie? Kā, teiksim, saglabāt to nu, pragmatisko kursu? Bet tomēr nezaudēt izaugsmi. Jā. Nē, nu, šobrīd noteikti ir tā, ka uzsilst ne tikai laiks mums aiz loga, bet uzsilst arī ekonomika un ir nedaudz pārāk labi, lai būtu patiesība. Tā kā nu, parasti tās labās ziņas, nu, ja viņas ir tik labas, nu, ļoti ilgi viņas tādas neturpinās. Šobrīd gan nav ar tādu tūlītāju acīm redzam draudu, nu, ko mēs paši Latvijas sabiedrība esam finanšu sektorā radījuši vai kā citādi radījuši, kas apdraudētu Latvijas ekonomiku, bet nu, nevajag aizmirst, ka Latvijas ekonomika ir maz atvērta. Nu, tā kā valsts un ekonomika, kas tirgojās ar apkārtējām valstīm, un nu, varbūt negatīvas ziņas no Itālijas, ne tikai laikapstākļu ziņā, bet finanšu sektoru ziņā, un kaut kāda citāda notikuma mums var izsist no tā jau kā līdzsvaru. Starp citu, runājot par Eiropas kopēju izaugsmu, Eiropā gan tā izaugsme ir palēninājusies, vai tas arī kaut kādu iespaidu varētu atstāt uz kredītu procentu likmēm, piemēram, Eiropas centrālā banka varētu tuvākajā laikā mainīt, piemēram, to Euribor likmi? Patiesību sakot, ir gluži otrādi. Ja Eiropas ekonomika, teiksim, atšķirībā no Latvijas ekonomikas nedaudz tādā nu, stagnējošākā posmā šobrīd ieiet, tad tas mazina Eiropas centrālās bankas vēlmes procentu likmes palielināt. Tā kā, nu, tas palīdz to Latvijas ekonomiku turēt gan siltu. Cik ilgi vēl Eiribors būs negatīvs? Nu, to ir grūti prognozēt, bet nu, bieži ekonomisti min to Japānas piemēru, kur cilvēki vairāk kā 20 gadus gaida, kad procentu likmes atrausies no nulles, bet kā neatraujās, tā neatraujās. Laba ziņa visiem kredītņēmējiem, vai ne?